Pagājušais gads lauksaimniekiem bija grūtību pilns – pavasara sausums, salnas, liela graudu krusa un citi izaicinājumi. Būtiskas cenu svārstības notikušas graudiem arī citiem produktiem un arī samērā augsts procentu likuma kāpums un resursu sadārdzināšanās. Smagi cietusi graudkopības nozare, novāktās ražas apjomam samazinoties par ceturtdaļu. Taču cietušas ir visas lauksaimniecības nozares. Svarīgākais ir, lai viņi patiešām tiek ārā no tām grūtībām, lai viņiem stabilizējās tā naudas plūsma, ja, lai iet plusos, un lai viņi arī sāk apzināties tās lietas vai tos riskus, ko viņi nākotnē var novērst. Palīdzībai var pieteikties lauksaimnieki, kuri pērn piedzīvojuši zaudējumus no laikapstākļiem vai cenu svārstībām, un to gada apgrozījums ir vismaz 30 000 eiro. Atbalstam pieteikties var Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra mājaslapā ar e-pastu, telefonu zvanu vai klātienē kādā no centra birojiem. Pārsvarā tad mēs sastopamies ar to, ka grūtības ir graudkopības nozares saimniecībām un arī piena lokkopības nozares saimniecībām. Lauku konsultāciju un izglītības centra ekonomikas eksperti jau sākuši tikties ar pirmajiem lauksaimniekiem, kas vēlas atbalstu. Pat laban pieteikušies vairāk nekā 10 saimniecību. Kopumā var pieteikties 50. Saimnieki jau sākuši tikties ar ekonomistiem, lai eksperti izprastu saimniecību apstākļus, zaudējumus un varētu sagatavot plānus, kā grūtības pārvarēt. Cietušo saimniecību darbību centīsies stabilizēt 2 līdz 3 gadu laikā, taču nozarei kopumā būs vajadzīgs ilgāks laiks. Lai atgūto saimniecībām, viss ir ļoti atkarīgs gan no iepirkuma cenām, resursu cenām un laikapstākļiem. Ja šie trīs faktori sakritīs, varbūt 5 gadu laikā, ja nesakritīs, tad ilgākā laika periodā. Lauku konsultāciju centrā uzsver, ka galvenais, kam tiks pievērsta uzmanība, būs uzkrājumu veidošana un biznesa risku apdrošināšana. Pat laban apdrošināta vien nepilna trešdaļa Latvijas sējumu. Turklāt saimnieki saņems atbalstu sarunās ar kredītiestādēm un ieteikumus darbības optimizācijai. Palīdzību plānots nodrošināt līdz gada beigām. Arturs Olševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.